Šis ir Roberts. Šobrīd viņam ir 20 gadu, bet pirmo reizi satikāmies, kad Robertam bija 13. Pirms nu jau 7 gadiem sākās Roberta cīņa par izdzīvošanu. Toreiz viņam atklāja smadzeņu audzēju jau 4. Stadijā. Par eņģeļu pār Latviju ziedojumos savāktajiem līdzekļiem Robertam tika veikta sarežģīta operācija. Brīnumam toreiz ticēja gan Roberts pats un viņa ģimene, gan visi ziedotāji. Un brīnums notika. Nu jā, operācija bija tikai pats sākums. To vēzi izņēma cik vien var. Bija vajadzīga ķīmijterapija, bija vajadzīgas dažādas operācijas, tur ārpus tā visa, dažādas starošanas, velvas kaut kas. Bet pēc operācijas bija, tā teikt, grūtākais posms bija reanimācija. Es varētu pateikt, ka bija pilnībā pat paralizēts, ka vispār neko nevarēja izdarīt. Nu, tā pamazām, tā ķīmijterapija gāja, līdz izgāja, līdz galam. Tā. Man atņēma to iespēju būt par bērnu. Man ļoti ātri lika pieaugt tā slimība un neļāv izbaudīt to bērnības prieku. Piedāvājums piedalīties akcijā nāca tik organiski un negaidīti, ka tajā brīdī, kad mēs nezinājām pilnīgi, ko darīt, bija tā mazā gaismiņa, kas iespīdēja. Tādā plūsmā aizgāja, it kā kāds būtu paņēmis pie rokas un teica, ejam. Es nebiju gaidījusi, ka cilvēki ir tik labsirdīgi un tik atsaucīgi. Bet pateicoties tam, ka Roberts tajā visā to visu tik ļoti uztvēra, to palīdzību un visu, un arī es ieraudzīju pilnīgi citā gaismā cilvēkus. Drošību uzticēties citiem cilvēkiem. Tajā brīdī, kad tu esi tajā tumsā, tie apkārtējie cilvēki iespējams, ka viņi neizvilks ārā. Bet tās gaismiņas, ko viņi sadedz, viņas parāda ceļu. Un tas ļoti palīdz. Mana sirds kā mammai vienmēr būs nemierīga, jo pārbaudes turpinās. Reizi gadā tās tur tik un tā ir visas pārbaudes jāaiziet. Katru reizi pirms pārbaudēm ir uztraukums, taču ir cerība. Es vienmēr būšu pateicīgs tiem cilvēkiem, kas man palīdzēja gan finansiāli, gan arī visādos citādos veidos. Un es viņiem esmu pateicīgs un vienmēr būšu pateicīgs. To es nevaru aizmirst un neizmirstīšu arī. Un, protams, jā, es to visu sajūtu, visu to atbalstu un visu pārējo, jo tas mums laik bija apkārt. Ne tikai no maniem tuvajiem, bet arī cilvēkiem, kas man pilnīgi svešeri. Roberta sirds vienmēr ir piederējusi basketbolam. Un viņš pats saka, ka basketbols ir tuvākais, kas viņam ir. Pirms slimības Roberts sapņoja kļūt par basketbolistu un nopietni trenējās. Smadzeņu vēzis pārvilka svītru sapnim kļūt par spēlētāju. Slimība, protams, atstājusi sekas Roberta veselībai. Pēc operācijas bija jāmācās sēdēt, staigāt, pat norīt siekalas. Jā, Roberts ļoti neatlēdīgi cīnījās un gāja un vingroja un darīja. Un pats pirmais, ar ko viņš sāka atgūt līdzsvaru un staigāšanu, bija nūjošana. Un viņš neatlēdīgi gāja un ne jau sanāca uzreiz tas taisnais solis un ātrais. Tās nūjas vairāk kalpoja kā līdzsvaru noturēšanai, nevis kā sportā tas pieņemts. Bet ar to viņš sāka. Tad pamazām viņš nūjoja, tad viņš sāka skriet, tad viņš sāka savu basketbolu driblēt. Cīnītājs. Arī kaut kādi līdzsvari vai viss kaut kas tāds, arī man, protams, nav tā, kā bija, bet es pēc tā strādāju un nepadodos un eju uz priekšu un turpinu to. Ja neuzlabot, vismaz paturēt tie līmeni, kādā es esmu, lai gan es arī uzskatu, ka paliek labāk un vispār es uzskatu, ja dara, tad arī nevar palikt sliktāk, vai palikt tikai labāk. Tā kā es noteikti visus aicinu. Nekad nepadoties un iet uz priekšu, lai vai kas. Pateicībā par izveseļošanos Roberts deva solījumu savu pirmo algu ziedot bērnu slimnīcas fondam. Un solījumu viņš ir turējis. Vienu mēnesi vasarā strādājot arī bērnu dārzā, arī ar bērniem, tie pašiem mazajiem. Šo algu, ko es dabūju tie mēnesi, es nosēdēju bērnu slimnīcai. Lai vai cik liela tā bija vai nebija, es to izdarīju. Un tad mēs nākamais solījums bija tas, kad es savu dzīvi saistīšu ar bērniem. Pašlaik izskatās, ka uz to strieju. Šodien Roberts ir vesels, jauns cilvēks, kurš iedvesmo un palīdz daudziem citiem. Jau pēc dažiem gadiem Roberts pavisam oficiāli būs sākumskolas skolotājs. Pagājušā mācību gada sākumā iestājies augstskolā, sāku studēt. Iestājies programmā par sportu. Kopumā saukta programma bija sports, tehnoloģijas un sabiedrības veselība. Bet nu, tur ir diezgan ātri sapratu, ka tas nav mans, un tad man parādījies iespēja nākošo pusgadu
strādāt skolā par skolotāju palīgu. To pusgadus tikko kā nostrādāju. Un tas laiks ļauj man pārliecināties par to, ko es gribu darīt un kāds ir tas mans aicinājums. Un jā, tad no nākošā gada es sāku studēt par sākuma skolas skolotāju. Un man ļoti patīk tā atgriezeniskā saite, kas man ir. Kāpēc pašlaik ir meklē savu vietu dzīvē? Es tā jūtu, ka ir uzgājis to taciņu, pa kuru viņam jāiet ir. Viņš ir atradis pedagoģiju, izlēmis iet pa to ceļu. Un, lai Dievs dod, ka tas arī būtu tas, kas viņu dzīvē aizrauj. Jo, ja cilvēks atroda savu īsto vietu, tad viņš arī pats jūtas laimīgs. Viņam vairs nav laika justies slikti un domāt par sliktām lietām. Šobrīd Roberts turpina mērķtiecīgi saistīt dzīvi ar mācībām un basketbolu. Kā saka viņš pats, iespējams pat dziļāk nekā agrāk. Kad Roberts vēl ārstējās bērnu slimnīcā, viņu apciemoja Latvijas basketbolisti. Un tas bija sapņa piepildījums un viens no spilgtākajiem mirkļiem dzīvē. Arī Roberta istabā dzīvo basketbols. Jā, tur es tātika gan to pašu Kristapu Purziņu, gan Daubertānu, gan visas pārējās Latvijas žekus, kas arī tagad daudz no viņiem spēlēs tagad pasaules kausā. No basketbols nevar atteikt, tā kā viss, kas ir basketbola noteikti, es tur esmu. Roberta mīļākie basketbolisti ir Dāvis un Dairis Bertāni. Tāpēc šodien piepildām Roberta sapni satikt savus elkus. Robertam nav ne mazākās nojausmas, kas viņa šodien sagaida arēnā Rīga. Tagad sāc saprast? Laikam jā. Čau, Robert. Čau. Čau. Jā, mēs bumbu promi. Čau. No. Čau, prieks satikt. Nu, kā tev vien? Ideāli tikko galdokai treniņi atnāca. Iemet uzrušos vārds, tā kā. No. Super. Pats mīnus uzlaižam. Es kā tavs, tu nevajag iesildīties. Nevajag nevajag iesildīties. Man būs ļoti liels kauns, es tagad netrāpīšu. Zini kā, mēs taču arī šatad, nevis šatad, mēs vairāk netrāpam nekā trāpam. Vai interesantāk rezultāti būtu? Mēs noņemam man un Dairim nost metiens ārpus 3 punktu līnijas. Tā kā tas ir vienīgais, ko mēs darām laukumā šobrīd. Šobrīd toši. Nu, okei. Tad jau, nu, game on. Uff, yes. Labāk nekā dažiem komandām. Nu, es tikko treniņā visu met iekšā. Uzmet, kad norp. Oi, ir tīrēķi. Yes, labs. Kā sezonā jāmet iekšā? Tagad nevajag. No, rekord. Šeit tas būs. Bet tev labs metiens, tev labi roka darbojās. Tā jau viss saka. Nē, nē. Skatē. Leģendārais stodiņš. Tas nav tik vienkārši kā izstā. Lai gan tevi ir vienkārši. Ar nelielu ziņu klāt, protams, mēs abi ar Dairu vēl parakstus uzlikām. Tā kā... Paldies, būs paldies. Tā kā es domāju, ka zaudējums tas noteikti nav. Būs tev ar ko fanot mums pasaules kausā. Būs noteikti. Šitos pie sienas nekārši, tos pats vilkšu. Tieši tā, pie televizora, jā? Nu, šitā arī bija mugurā kvalifikācijas laikā. Mugurā kvalifikācijas laikā tev? Nu, jā. Nav maz. Arī īsti. Es zinu, ka Robs teica, ka mēs viņam tā kā elgu, bet nu, skatoties uz tam visam, ko viņš dara, iedvesmojot cits, tas ir daudziem cilvēkiem ir uz viņu jāstās kā uz piemēru. Kā uz piemēru, jā, tieši tā. Nāk, tev ir šito kreklu. Klausies, varbūt tu gribi aiziet līdz ģērbtu, varbūt tur vēl kāds palicis sasveicināties ar... Tu jau daži noteikti pazīsti, ne? Čau. Pareiz. Šito garo cilvēku pazīsti. Čau, Kristap. Ah, jā, ideāli. Paldies, ka tu mums apciemoji. Paldies. Paldies man. Robs šodien ir zvaigs. TV stāžs, mēs tikai piedalījāmies. Rīt būs. Nu, obligāti. Peace out. Peace out. Labāk nevar būt. Viņi ir mums līdzās. Mazie supervaroņi. Bērni, kuriem piemīt superspējas. Mēs visi kopā šīs superspējas varam pamodināt jau tagad. Sanāksim kopā un gada sirsnīgākajā akcijā Eņģeļi par Latviju piepildīsim bērnu sapņus par labāku veselību. Ziedo Eņģeļi par Latviju LV mājaslapā vai zvani
90 204 114.